Esiet sveicināti Vefrīgas skolu Superlīgas ziņu izlaidumā. Šodien mēs noskaidrosim jaunākās Superlīgas aktualitātes. Ziņu raidījuma ietvaros izspēlēsim arī kādu konkursu, kuru mēs palaidīsim arī mūsu sociālajos tīklos. Tāpēc, ja tu vēl nesako, tad droši to izdari. Šajā nedēļā Superlīgā iesāksies pirmās pusfināla spēles, kur trešdien mēs braucam uz 49. Vidusskolu, kur savā starpā tiksies gan zēni, gan meitenes visās vecuma grupās. Savukārt, dienu vēlāk, ceturtdien, mēs dosimies uz Teikas vidusskolu, kur spēlēs tikai zēni, bet arī visās vecuma grupās. Savukārt, nākamnedēļ Vefrīgas skolu Superlīga viesosies vēl trijās skolās, kur turpināsies pusfināla spēles. Pirmdien – Oskara Kalpaka Rīgas tautas daļamatu pamatskolā, trešdien – Rīgas 49. Vidusskolā un ceturtdien – Rīgas Teikas vidusskolā. Bet 25. Februārī Superlīga izspēlē pēdējos pusfinālus tai pašā Oskara Kalpaka pamatskolā, un tad jau mēs būsim noskaidrojuši, kuras būs tās komandas, kas spēlēs finālā. Ja tu gribi redzēt pilno spēļu kalendāru, kad, kurš pret ko spēlē, tad dodies uz geto.lv mājaslapu un sadaļā kalendārs tu atradīsi visu nepieciešamo informāciju. Kas interesanti un savā ziņā arī šokējoši, Rīgas Franču licejs, kas ir 10. 12. Klašu zēnu grupas pagājušā gada čempioni, nu jau ir izkrituši, un arī vairāku iepriekšējo gadu uzvarētāja Rīgas 49. Vidusskola arī vairāk nepiedalās Vefrīgas skolu Superlīgā. Tas nozīmē tikai vienu. Mums būs jauni čempioni un fināls būs nemazāk interesants. Konkurss pavisam vienkāršs. Atbildi uz jautājumu, cik reizes Rīgas 49. Vidusskola kopsumā zēni un meitenes ir uzvarējuši Vefrīgas skolu Superlīgā. A. 13, B. 21 vai C. 23 reizes. Savu atbilžu variantu raksti komentārā un ietego draugu, ar kuru nāksi uz Vefrīgas skolu Superlīgas fināliem. Runājot par fināliem, obligāti ieplānojiet 27. un 28. Februāri, jo 27. Februārī būs spēles par trešo vietu visām vecuma grupām, gan Rīdzenē, gan Daugavas sporta namā. Bet dienu vēlāk, 28. Februārī, lielie fināli. Daugavas sporta namā visām vecuma grupām spēle par pirmo vietu. Liels paldies par jūsu uzmanību, ar jums bija jūsu pazemīgais Lauris Zelāns. Šis bija Vefrīgas skolu Superlīgas ziņu izlaidums. Tiekamies finālos! Tiekamies dzīvē!